hoy hubo una noticia, veo esta imagen, se ven, son 2 drones. A este lo tapo un poco, pero bueno, son 2 drones. La verdad que la información hoy generó muchas dudas. Diré cuando quieras, vamos a ver la imagen del primer dron que impacta en una torre de energía en Estonia. Se decía que el dron venía del espacio aéreo ruso. Después otro dron, en realidad otros 2 drones que impactan en Letonia. También se hablaba que venía de Bielorrusia y de Rusia. Entonces uno decía, bueno, son drones rusos. ¿Y ahora qué va a pasar? Porque Estonia y Letonia, parece un trabalenguas, pero son 2 países de la OTAN, ex repúblicas bálticas, bueno, son repúblicas bálticas, digo, pero eran parte de la Unión Soviética. Bueno, lo que ustedes van a ver ahora es un testimonio y decirles que no, que eran ucranianos. Tengo un amigo que dice, el hubiese no se conjuga, pero si hubiesen sido rusos, ahora estarían muy preocupados para ver qué reacción tenían que tomar. Bueno, la primera información que se conocía era la siguiente. Aptuveni 2:19 mēs savos sensoros pamanījām, kad Latvijas gaisa telpai no Krievijas puses tuvojas arī lidojošs objekts. Mēs sekojam šim objektam. Viņš pazuda no elektromagnētisko sensoru redzesloka apmēram 20 minūtēs. Indikācijas bija mūsu akustiskajos sensoros, ka tas turpina lidojumu. Tika aktivizēta mūsu pretgaisa aizsardzības grupa, devās uz notikuma vietu. Kamēr grupa bija ceļā, objekts detonēja. Ja pašlaik es negribētu spekulēt un nosaukt drona izcelsmes valsti, kā jau es minēju, tad pašlaik NBS un karavīri un iekšlietu ministrijas pārstāvji strādā pie tā, lai vāktu šos drona atliekas un pierādījumus. Par cik detonācija ir notikusi, par to mēs esam pārliecināti, jo mums ir attiecīgi informācija no mūsu sensoriem, tad šīs atliekas nav tā kā drons ir avarējis, tas atrodas vienkopus, bet faktiski detonācijas rezultātā sadalījies sastāvdaļās un sastāvdaļas izmētātas pa plašu apvidu. Es neizslēdzu, ne arī varu apstiprināt to, ka tas varētu būt gan Krievija, gan Ukraina kā izcelsmes valsts. Diemžēl turpinoties Krievijas agresijai pret Ukrainu, no šādiem un līdzīgiem gadījumiem mēs 100% izvairīties nevarēsim. Mēs zinām, ka tādi gadījumi notikuši arī citās valstīs, kas robežojās gan ar Ukrainu, gan ar Krieviju, un atkārtojas ik pa laikam. Šīs kara darbības rezultātā šādi incidenti turpmāk ir iespējami arī pie mums, bet šī nav valstiska mēroga krīze, šis ir atsevišķs incidents.